Re, viss ēters ir te! Un bērnu slimnīcā vienības gatvē priecīgs notikums – jaunā rotaļa laukuma atklāšana. Tā būs vieta, kur konsultāciju vai izmeklējumu gaidīt tām ģimenēm, kas ieradušās vizītē, un reizē vieta, kur no ārstēšanās atpūsties bērniem un jauniešiem, kam slimnīcā jāpavada vairākas nedēļas. Un turpināja Kīnca. Laukuma atklāšanas īpašais viesis ir dziedošais lācēns Ričijs Rū, jo arī laukuma simbols ir koši sarkans lācis. Jaunajā laukumā ir gumijots klājums un līdz ar to pat piezemēšanās braucot uz Lidkalniņu nav sāpīga. Bērniem patīkot viss, gan karuselis, gan iespēja izlēkāties. Kas bērniem vislabāk patīk? Batutis. Kas tev patīk, kas nepatīk? Man patīk viss. Ētas būvniecības darbi dosta. Šūpolam. Bet viņas tādas lielākas nekā parasti. Cik tad te bērni var šūpoties? 4. Kā ir, ja mēnesi jāpavada slimnīcā? Ir bišķīt mazliet grūtā, bet nu, jācenšās ir ārstēties, lai būtu bērns vesels un viss būtu kārtībā. Bērniem tas ir ļoti svarīgi. Lai tad, kad ir pārdzīvojumi vai kaut kāds satraukums, kad ir atnākt un atpūsties, kur. Laukums pieejams arī bērniem ar īpašām vajadzībām, un tā veidotāja stāsta, ka mērķis ir slimnīcas vidū radīt mazu oāzi, kurā uz brīdi nedomāt par ārstēšanu. Te ir iespēja arī pasēdēt lapenē paēst. Mēs kā pedagogi grupas vairāk saprotam to, cik svarīgi ir bērniem gan rotaļlietas, gan rotaļāšanās un, protams, rotaļlaukumiņš. Jā, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un, jo bērns nokļūst slimnīcā, protams, ka viņam ir stress un visādi pārdzīvojumi gan bērnam, gan vecākiem. Un tad ir ļoti svarīgi, ka mēs varam iziet svaigā gaisā, nomierināties, relaksēties, atgūties, atpūsties un bērnam, protams, arī kustēties. Vērienīgie pārbūves un labiekārtošanas darbi slimnīcā turpināsies vēl 2 gadus, bet jau nojaukt arī augstā betona sēta. Mērķis ir radīt patīkamu vidi ikvienam, kuram šurp jādodas. Aija Kīnca, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.